Jaunu uzņēmums Longenesis darbojas digitālās veselības jomā. Tā mērķis – ar datu palīdzību ļaut cilvēkiem ātrāk ārstēties. Tas ir tāds Lego klucišs savilcējs, kura slimnīca pat pāris stundu laikā var uztaisīt jauno pacientu atbalstu iniciatīvu, kur pacientam ar telefonu, planšetu vai datoru ir pieejama tā personalizēta informācija, kas viņam jādara, kas jāsaka, kas viņu sagaidīs, gan arī elektronās dienas grāmatas vai citas aptaujas formas, lai tos datus jau interpretētu ārstam. Kompānijas pārstāvi pašlaik atrodas apvienotajos Arābu Emirātos, Dubajā, kur notiek jaunu uzņēmumu konkurss Expand North Star 2024. Longenesis izcīnījis uzvaru apmēram 1000 jaunu uzņēmumu konkurencē. Tādā smagā jomā, kā medicīna, kur bieži uzņēmumi strādā ar valsts institūcijām, ļoti lielām organizācijām, tā atzinība, ka pasaulē viņu risinājums tiek novērtēts, var ļoti, ļoti palīdzēt. Un gan investori, gan potenciāli klienti, redzot šādus sasniegumus, protams, daudz nopietnāk skatās uz šādu potenciālu sadarbības partneri. Svarīgi, manuprāt, ir tas, ka Latvijas vārds izskanēja no lielas skatuves tik lielā pasākumā, un es ceru, ka tas kalpos gan par uzdrošinājumu mūsu uzņēmumiem, skatīties plašāk un tālāk pari robežām, gan arī, protams, mēs redzam to interesi no vairākiem uzņēmumiem veselības aprūpes sektora, pat no Igauniem, kuri nāk un skatās par to, ka wow, jums Latvijai ir šādas inovācijas. Longenesis pakalpojumu izmanto gan tojos austrumos, kur notiek jaunu uzņēmumu konkurss, gan arī Eiropā. Tā skaitā arī Latvijā, piemēram, bērnu slimnīcā, kur tas kalpo kā rīks gan anamnēzes ievākšanai, gan arī pacientu apmierinātības anketas aizpildīšanai. Tas ir, lai aizvieto to, kad vecākiem būtu ar roku jāpilda aptaujas anketa, pēc tam kādam ar roku manuāli būtu jāsavada šie dati datora, pēc tam kādam šie faili būtu jāanalizē. Šeit tas viss ir elektronizēts. Tas nodrošina pēc iespējas to, ka tas ir anonīms. Tas nodrošina laika resursus, tas nodrošina to, kad vecāks saņem linku un sev ērtā laikā viņš tad tajā pašā vietā un izpildu šo te aptaujas anketu. Par uzvaru jaunu uzņēmumu konkursā apvienotajos Arābu Emirātos kompānija saņēmusi 100 000 ASV dolāru balvu. Krišs Skairs, Jūlija Bitereinis Brūvelis, Latvijas televīzija.